Pirmais iespējas ir tāds, ka tie ir mūsdienu mērnieku laiki. Tāpēc, ka ir divas stīgas, jā, ir sentimentālā puss, dramatiskā puss, traģiskā stīga, kas kā mugurkauls. Un riņķī apkārt ir ļoti skaisti visādi ķenči un pāvuli un malēnieši un raksturlomas. Un man ir labāk patīk Arkādijs. Dzintriņa arī ir laba, bet šis ir tas gadījums, kur ir ļoti, ļoti skaists otrā un trešā plāna lomas, raksturlomiņas mazās. Un tā, un gadrīz vai brīžiem šķiet, ka tas otrais, trešais plāns ņem virsroku pār pirmo. Es esmu filmas un nostīsies otro reizi, un es filmu daudz labāk izjūtu šobrīd, kad es spēles noteikumus jau zināju. Un, nu, man ļoti gribētos uzteikt šeit mākslinieka un kameras darbu, kas ir brīnišķīgs, un es domāju, ka nu, tik skaistu arī sievietes mies un teiksim, šos te erotiskās epizodes, kādas ir šajā filmā visticamāk. Es nezinu, varbūt mēs neesam pat varbūt piedzīvojuši pēdējos 11 gadus Latvijā. Filma ir veidota ar vērienu, un ka patiešām tas, ko arī šodien jau pieminēja, ka Ināra un arī Jānis un visi pārējā komanda, ka viņi nav nolaiduši rokas tajā mirklī, kad naudas nepietika, lai pabeigtu filmu klasiskajā profesionālajā formātā. Viņi to tomēr izdarīja, un tas ir attaisnojies, jo tajā nozīmē, ka filma uz 35 mm tiek rādīta šī lielā ekrāna, viņa rāda to sajūtu, ka, nu, sajūtu, kuras visticamāk mums vairs nekad nebūs. Iespējams, ka tā ir pēdējā reize, kad mēs redzam filmu uz 35 mm, jo gadsimti un ēras ir mainījušās, un droši vien, ka digitālā pasaule mūs aprīsa ar savu kino, un tas ir cits kino. Gribu ļoti apsveikt cilvēkus, kam ir tik milzīgs kinematografisks krampis, kā tas ir Ināre, ka viņa zina, ko viņa dara, un viņa izdara tieši to, ko viņa grib. Un iespējams pat par spīti tam, ka kādam varbūt tas būs par šērpu vai par asu vai kaut kā tā. Tā kā visu to labāko. Pirmie iespaidi tāda, ka darbība galvenā notiek laukos, kas Latvijas kino nav reta parādība, bet viņa pacelta, man liekas, jaunā tādā kvalitātē. Man patika. Man liekas, ka Ināra Kolmane ir nopietns režisors ar ļoti labu stilu izjūtu, ar spēju veidot atmosfēru, ar ļoti interesantām detaļām un tādām attiecību niansēm, kas veido to filmas atmosfēru. Tā kā man liekas, ka tā ir liela veiksme. Es ceru, ka tajā filmē būs tāds labs liktenis tālākais un varbūt pāris kritiskas piezīmes, bet tās es pateikšu Ināra uz auss. Par šiem ilgajiem garajiem gadiem bija jau tā kā drusku piekusums gaidīt, kad tad beidzot tā Mona būs. Un vienmēr jau varēja būt tā, ka vai tad šito mums vajadzēja tik ilgi gaidīt, bet tagad ir skaidrs, ka vajadzēja gan. Jo filma tiešām ir forša, lielisks Valērijas Jerjumenko, Kristīna Beļicka ļoti laba un ļoti skaisti, mākslinieku darbs lielisks. Nu, var cakot, tiešām forši un interesanti un draivīgi un nav garlaicīgi. Es domāju, es ļoti ceru, ka publikai arī varētu patikt.